Re, viss ēters ir te. Vai jums jau ir maiss? Ja vēl nav, ir iespēja pie tā tikt, bet galvenais rīt to pareizi piepildīt. Runa bez šobām ir par lielo talku. Jā, un tagad mēs sazināsimies ar Ilzi un par lielo talku mēs arī turpināsim šo rītu. Labrīt, Ilzi! Labrīt! Labrīt! Jau 15. reizi visi pulcēsies lielajā talkā, lieli, mazi, visi, kam rūp, lai vide būtu tīra, labiekārtota, skaista un sakopta. Vairāk par lielo talku šorīt izjautāšu Vitu Jaunzemi, labrīt lielās talkas vadītāju. Tātad 15 gadi norisinās lielā talka. Kādas ir tās galvenās atziņas, kas šajā laikā ir izdarīts, padarīts, varbūt kas vēl jādara? Labrīt, vispirms. 15 gada mazliet tāda pusapaļa jubileja. Atziņas ir sekojoši, ka cerējām, ka izdosies izdarīt jau 10 gados. Viss būs sakots un būs tikai skaists labiekārtošanas talks un varēsim iet grābt lapas, stādīt koks. Nu, nē, tas nav izdevies. Neko, tas nekas. Sauklis celies, posies, iesaisties. Ceļamies, pošamies, iesaistamies, pucējamies, ģermies, izdosies. Es domāju, neatlaidību. Galvenais labu tādu izvirzīt mērķi Latvijai ir jābūt tīrai zaļai sakoptai. Mēs visi esam dzīvi, tā ir mūsu dzīve, tie ir mūsu bērni, kas pēc tam dzīvos. Un es domāju, ka vienīgais, ko es gribētu aicināt šobrīd, ja es drīkst izmantot jūsu televīziju, tie, kas ies viņa viesmu, šobrīd ir pāri pa 1000 pieteiktajām vietām. Covid laikā mēs pārliecinājāmies, ka talki ir vajadzīga. Cilvēki pagājušajā gadā tātad bija lielākā aktivitāte vispār visu 14 gadu laikā. Kā būs šogad, nezinu. Ceram, ka būs, maisi ir gatavi, maisus var dabūt arī tur Rimi veikalos solo talkām. Bet tas, ko es gribētu atzīmēt un kas man tā kā nepatīk, nu tā kā mazliet tā, Ir cilvēki, kuri saka, un tas ir tāds diezgan plaši izplatīts viedoklis, viņi nemēslo, jā, viņi nemēslo, nu, tur, kur nevajag, bet viņi arī neies vāktais citiem. Un es gribētu šiem cilvēkiem pateikt, mīļie cilvēki, tas princips ne mana cūka, ne mana druva, nu, īsti nav vairs moderns mūsdienu 21. Gadsimtā, ka mēs saprotam, ka planēta ir viena vesela ierobežota, un mēs kā cilvēku suga esam ļoti daudz nodarījuši pāri. Tāpēc, pat ja jūs neejat, un neko nevarat izdarīt, tad vismaz no rīta, nākamā dienā pēc talks, visiem pasakat paldies, kas ir izgājuši, jo tieši arī jūs, nu, viskopā, mēs piecelsimies mazliet tīrākā Latvijā. Un vienkārši ar cieņu pret visiem talciniekiem, kuri nežēlos ne savu sviedrus, ja, ne laiku, neko nežēlos, un es izdarīs vienkārši nesautīgi. Un es domāju, ka visai pārējai sabiedrībai tas jāsāk novērtēt augstāk. Un jāpasaka, paldies, ja ne skaļi, tad vismaz domās. Un to gan es gribētu lūgt visus izdarīt. Jā, un jāpiebilst, ka šobrīd lielā talka nav tikai tā viena diena, kad iziet sakopim sapucē. Pirms tam notiek arī dažādas izglītojošas lekcijas, diskusijas. Kādas ir atziņas no tām? Nu, lēnām šī te kampaņa, nu, tā kā es jau visiem saku talka, tie, kas uzskatā tikai atkritumu savākšanu, daudz neko nedod, jo cīnamies sekām, tā tas nav. Visu šos 15 gadus mēs, nu, ja tā var teikt, žargonā kompostarējam smadzenes, tajā virzienā, lai mēs būtu tīri, sakot, lai mēs sāktu domāt, nu, kāpēc mēs vispār to daram. Un, ja tagad ir ļoti populāras visādi veidi vakcīnas, tad man jāsaka, šī talka, nu, faktiski ir vakcīna pret mēslošanu. Pret šo te trako vīrusu, kas mums iekšā sēž, mēs gribam mēslot. Mēs izmetam, kur pagadās mums viena alga. Un no tā skatoties laika, tad mēs pašķirstījām atpakaļ, kā bija tad, kā ir tagad, nu, nevar salīdzināt, kā bija tad. Nu, varbūt ir daži aizmirsoši, un tas ir nesalīdzinām. Un cilvēki, kas mēs te pareidinājam arī tātad 10 gados, tātad tie, kas ir sākuši kā skolnieki, viņiem tagad ir 25 gadi, tas nosēžas. Šie cilvēki vairs tiešām viņi domā savādāk. Attieksme mainās, viss mainās, paradumi mainās. Un tas jau ir tas faktiski, uz ko mēs ejam. Jaunajā paudzē ir ielikti labi stabili pamati. Jā, absolūti. Kā ir, Vita, no februāra ir ieviesta depozīta sistēma? Vai šobrīd jau ir vērojams atkritumu samazinājums dabā, vai par to vēl šobrīd ir grūti spriest? Man jāsaka tā, par to šobrīd ir grūti spriest. Es pieļauju, ka to parādīs talka. Tomēr runājot, piemēram, Latvijas valsts mežiem un Rīgas mežiem, tieši nesen pāris dienas atpakaļ, viņi teica, nu tā šobrīd tendence nav laba. Līdz ar to, ja kāds apgalvo, ka depozīta sistēma būs tas brīnuma nūjiņa, ka
vairs nebūs atkritumi mežā, tās ir muļķības, tā ir sabiedrības malināšana, atkritumi būs tāpēc, ka cilvēki izmetīs daudz ko citu, jo mežā jau nav tikai PET pudeles ar depozīta zīmēm. Ja? Līdz ar to es domāju, ka samazināsies ar laiku šis te vērtīgais materiāls, kas ir PET, kas ir resurs, kas nav atkritums. Un tas ir labi, jo mēs ekonomējam un mums jāekonomē. Bet pateikt, ka nu, tāpēc paliks tīrs, jo tā kā mēs runājam ar valsts mežiem, Rīgas mežiem, es saku, nu šobrīd ņemot vērā ekonomisko situāciju, cilvēki atkal iet un veda mašīnām un izvēlas iet to vieglāko ekonomisko, nesaprazdam, ja, ka dabā tas viss atnāks atpakaļ. Un otra lieta, Covid laikā cilvēki vairāk pa Latviju, nu tā kā ceļo un staigā, un tur, kur ir cilvēks, nu, tur ir uzreiz aiz viņa kaut kas izbirst, tieši tā. Jā, bet līstekus lielajai talkai ir arī projekts ideju talka. Varbūt īs variet pastāstīt par to. Nu, šī te ideja talka, mēs aicinām visu sabiedrību iedzīvotājus sūtīt kaut kādas, nu varbūt nekomerciālas, kas viņiem nenoņem kaut kādas ienākumus, ja tā ir kaut kāda ļoti laba ideja. Idejas, ar ko tālāk darīt, ar kā darīt, kādas inovācijas, kā uzrunāt sabiedrību. Tas mērķis šobrīd arī pasaulē visāk saprast, ka mēs nevarēsim samazināt izbeigt klimata sasilšanu, šobrīd vairs nav iespējams. Mēs varam mazliet palielināt tempus, bet ir tāda lieta kā globālais piesārņojums. Un viss tas iet roku rokā. Un šobrīd ir skaidrs tendence, ka mums ir jāiesaista pilnīgi visa sabiedrība. Un tas ir visgrūtākais. Var iesaistīt kaut kādas politiķus, var iesaistīt ekonomiskos kaut kādas nu, grupējumus, kas risina kaut kādas problēmas. Bet netiks atrisināt, ja netiks iesaistīt visa sabiedrība. Un tas, ko mēs caur talku gribam parādīt, un to, ko mēs Latvijā arī pozicionējam, mums ir jāiesaista visās aktivitātēs. Ne tikai tādās. Tas lēnām nāk, kā iesaistīt pilnīgi visu sabiedrību, iet šajā, nu es teikšu, nevis tajā ekonomiskajā zaļā kursā, bet vispār tajā zaļajā kursā. Un tas ir milzīgs izaicinājums. Nu lūk, un tad šī ideja talka, ko mēs varam izdarīt? Nu varbūt sūtiet savas idejas, nu varbūt mēs ar talks platformu mēģināsim to realizēt.